Re, viss ēters ir te! Lai pārsēdinātu iedzīvotājus no privāta automobiļa uz kvalitatīvu, pieejamu, ērtu un arī, protams, drošu sabiedrisko transportu, jau pirms laika tika izziņota sabiedriskā transporta nākotnes koncepcija. Viena no tās nozīmīgām daļām ir jauna autobusa un pašlaik vēl turpinās konkurss par tiesībām veikt pasažieru pārvadājumus reģionālajos autobusos. Jā, un šobrīd Kristians Godiņš, autotransporta direkcijas valdes priekšsēdētājs mūsu studijā. Labrīt. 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 Mēs gribējām jums parunāt par dažādiem jautājumiem, protams, arī par dienu bez auto, bet par to varbūt nedaudz vēlāk. Bet kā ir ar to pašreizējo autobusu tīkla gatavību sniegt to patīkamo pieredzi autovadītājiem, mudinot viņus izbraukt ar sabiedrisko, ko iesākāt 16. septembrī ar akciju, tad izmēģini sabiedrisko. Nu, tas autobusu tīkls tiešām piedāvā to patīkamo pieredzi? Es teiktu, ka noteikti piedāvām. Ja mēs paskatāmies, ka to ir šodien pat mums ir 5700 iespējas izbraukt ar sabiedrisko transportu. Tas ir īstenībā ļoti, ļoti daudz. Un reisu skaits Latvijā ir liels pret to iedzīvotāju skaitu, kāds mums ir. Tā kā iespējas izmēģināt sabiedrisko transportu ir ļoti daudz. Un mēs arī kampaņas ietvaros tas galvenais mērķis ir aicināt cilvēkus pamēģināt. Un mēs varam droši arī pateikt, ka sabiedriskais transports ne tikai tīkla ziņā ir saglabāts ļoti pieejams, bet arī kvalitāte ir augusi. Un mums ir 31% autobusu, kas ir jaunāk par 5 gadiem. Līdz ar to ir iespēja ne tikai izbraukt, bet arī saņemt pietiekamu kvalitīvu pakalpojumu. Tas, kas ir galvenais mērķis, ko mēs gribētu virzīties priekš un kas saskaņā ar koncepciju, lai tā kvalitāte būtu vienlīdz augstā līmenī visā Latvijā. Mums šobrīd ir atsevišķas vietas, kur tā kvalitāte netiek līdz tam labākiem piemēriem. Runājot par sabiedrisko transportu Rīgā un tieši arī šīs kampaņas saistībā ar šo kampaņu, sociālajos tīklos diezgan daudz lietotāju bija, kuri rakstīja par to, ka es tiešām labprāt aizbrauktu līdz Rīgai ar savu automašīnu, to atstātu Rīgas pierobežā, tad jau mēģinās to sabiedrisko zemē. Jā, un tad jau mēģinās, bet nav jau to stāvvietu, kur droši atstāt automašīnu. Ir tā, mēs īstenībā pagājušajā gadā ļoti lielu darbu ieguldījām kopā pasažieru vilcienu Latvijas dzelzceļu un Pierīgas pašvaldībām, identificējot tos punktus, vietas, kur būtu loģiski, vai nu park and ride, vai stāvlaukumi, kur cilvēki var atstāt privātu auto, iekāpt vai nu vilcienā vai sabiedriskā transporta. Un tas atdurās viss jautājums pie tā, nevis kur tos vietas noteikti, mums tās vietas jau ir skaidrs, mums ir top vietas zināmas, bet atdurās pie tā, pa kādiem finansiāliem līdzekļiem to darīt. Jo viena daļa pašvaldība nav gatava ieguldīt to līdzekļus, jo viņu iedzīvotājiem tas īsti neko nemaina, maina citiem. Un arī Rīgu runājot, Rīga šobrīd nav tuvākajā laikā, es varbūt mainoties vadībai, varbūt ka mainīsies arī uzstādījumi, bet vismaz iepriekšējā uzstādījumi bija tāda, ka tuvākajā laikā nav gatava attīstīt park and ride sistēmu. Tā pašā laikā mēs saskatām lielu potenciālu, īpaši, ja mēs skatāmies arī vilcienu virzienā, tad tajās vietās, kur ir stacijas, cilvēkam ir iespēja atstāt auto, tieši vilciens ir vislabākais transporta līdzeklis, pīķis stundās, tas ir rīts, un vakars visātrāk nonākt gala mērķi. Skaidrs, tur vairāk darba darām, vairākām institūcijām, lai šo koncepciju iedzīvinātu, bet pašlaik ķersimies klāt tēmai, kas ir aktuāla tieši pat laba un arī saistīta ar jums, ar autotransporta direkciju, proti sabiedriskā transporta iepirkums, ko ievadā arī pieminējām, reģionāla autobusu tīklam vasarā izsludināts un cik sapratu, līdz 10. oktobrim vēl turpināsim. 10. oktobrs ir pēdējā diena, kad var iesniegt piedāvājumus. Šobrīd ir tā, ka ir ļoti liela interese, ļoti daudz jautājumu, arī precizējoši jautājumi. Jautājumi vairāk nekā piedāvājumi pašlaik? Piedāvājumi visticamāk būs pēdējās dienās, bet jautājumi ir ļoti daudz. Viena daļa jautājumu, lai izprastu varbūt precīzāk uzņēmumu, pieiet atbildīgi, saprot, ka tas iepirkums ir nozīmīgs, tie ir 10 gadu periods, un tā ir vai nu biznesa tajā apjomā, kādu viņi iecerējuši, būs vai nebūs. Un līdz ar to arī noteikti ļoti nopietni gatavošanās. Mēs redzam no tiem, kas jautā un interesēs, tad konkurence būs ļoti liela. Konkurence visticamāk būs ļoti liela uz visām 16 tīkla daļām. Publiskajā telpā no nozares uzņēmē puses, tomēr joprojām izskan pārmetumi, ka biznesa tiek gremdēts. Un ka iepirkums esot uzrakstīts tā, lai būtu izdevīgs tikai dažiem lielajiem. Absolūti to noraidu, un es varu pateikt, ka manā laikā, un es īpaši pievērsu uzmanību, lai visi iepirkumi, ko īstenojam mēs autotransporta direkcijā, būtu maksimāli caurspīdīgi un precīzi. Tas, ko mēs skaidrotu šādu veidu paziņojumus, drīzāk ir to, ka viena daļa pārvadātāji nav līdz šim bijuši pieraduši konkurēt ar citiem, līdz ar to uztraucās, ka tajā konkurences cīņā varētu zaudēt. Un, tas, ko es varu pateikt, ka konkurss ir veidots tā, lai tie piedāvājumi un varētu tikt sniegt gan dažādi, izmantojot dažādas transporta līdzekļus, var arī veidot dažādu veidu organizēšanas modeļus,
Bet tas, kas ir svarīgākais, ir vienota kvalitātes principi, kas attiecās uz pilnīgi visiem pārvadātājiem uz visu Latvijas teritoriju. Jā, precizēsim, tad ir runa par vienotu pārvadāšanu sistēmu, bet tas nenozīmē, ka viens pārvadātājs visā Latvijā. Absolūti. Mums ir pat noteikts ierobežojums, lai nodrošinātu konkurenci ne tikai uz piedāvājumu brīdi, bet arī nākotnē. Viens pārvadātājs var iegūt maksimums 15 miljonu kilometru tīklu, un ja mēs paskatāmies uz esošiem pārvadātājiem tādai iespējai kvalificējas vismaz 12 pārvadātāji no esošiem. Nemaz nerunājot no tā, ka var būt arī kāds pārvadātājs no malas. Plus mums ir vēl 10, gandrīz 10 pārvadātāji, kuri var pretendēt vismaz uz vienu vai divām vai trim tīkla daļām. Tā kā mēs varam droši pateikt, ka konkurence ar jau esošo pārvadātāju vidū būs liela, tie ir ap 20 pārvadātāji, kuri jau kvalificējas tam, lai viņi vieni paši varētu piedalīties kādā no tīkla daļām. Bet nav aizliegts arī kombinācijas jeb apvienošanās, apvienības, kas nozīmē, ka arī divi pārvadātāji apvienojoties, to pieredzi spēj demonstrēt un arī apkalpot teritoriju. Mums ir svarīgi, lai pārvadātājiem būtu zināšanas un prasmes apkalpot 2-3 miljonu un vairāk kilometru liels tīkls. Pārvadātājs, kas šobrīd apkalpo 100 tūkstošu kilometrus, diez vai varēs vienlīdz kvalitīvu un spēcīgi apkalpot 5 miljonu kilometru tīklu. Ņemot vairāk, ka lieli iepirkumi tomēr ir saistīti gan ar lielām naudām, gan ar lielu atbildību, lieliem arī, nu, tā kā, gan finanšu radītājiem un tā tālāk. Par politisko interesi nevienā vien griezumā mēs esam gan dzirdējuši, gan citās gadījumos runājuši, kā ir šajā situācijā. Vai nav jūtams nekāds politiskais spiediens, piemēram, un ar attiecībā uz jūsu virs jums esošās ministrijas interesēm arī tai skaitā? Attiecībā uz konkursu vai ko, kuru pretendentu izvēlēties, noteikti nē. Un tas, ko es varu no savas puses pateikt, man tas nebūtu pieņemams. Tā kā šinī gadījumā, ja tādas spiediens būs vai tiks izteikts, tad attiecīgi no manas puses būs reakcija. Un vēl pavisam īsi par taksometriem vēlamies arī jautāt. Jaunums no svētdienas pie lidostas Rīga pie šī te atlidošanas termināļa. Tātad drīkst piegādāt tikai tie taksometri, kas saņēmuši speciālās licences kartītes. Nu, novērojums vietas gan liecina, ka joprojām veidojas otra rinda. Un arī bez kartītēm taksometri nekur nav pazuduši, diemžēl. Bet jā, nu runa ir par vispār par šo taksometru vadītāju reģistru. Cik, kā to sakārtot? Taksometru licences mašīnām, jā, sadalīsim tās tēmas. Taksometru vadītāju reģistrs īstenībā ir sakārtots un dod pilnu izpratni un ainu par to, cik tad mūs to vadītāju, kas vada tos taksometrus ir, un tie ir 6100 personas. No taksometra vadītāja reģistra izslēgts 270 personas vai nu dēļ soda punktu skaita pārsniegšanas vai latviešu valodas nezināšanas, bet ir cita aina. Un tā cita aina attiecās uz tā saucamiem baltiem numuriem, jeb transporta līdzekļiem, kas sniedz komerc pārvadājumus, bet ar baltiem numuriem. Tur mūs licencēta uzņēmumu skaits ir 4 reizes lielāks nekā transporta līdzekļu skaits. Kam mēs esam arī vērsuši uzmanību tiesību sargojušu institūcijām paskatīties pārbaudas veikt. Un arī mums ir noslēgts sadarbības līgums ar Rīgas kontroles dienestu par kontrolēm. Arī tās kontroles dienestu pārbaudas liecina, ka to gadījumu, kad vadītājs ir nereģistrēts, taksometru vadītāja reģistrā ir krietni mazāk nekā tie gadījumi, kad brauc bez licences vai licences kartītes. Un ja mēs paskatāmies uz lidostas stāstu, tad lidostā ir tā, ka jā, ar 15. septembrī stājās spēkā jaunā kārtība. Paši pirmie, kas nodrošināja šīs kārtības izpildi, bija Redcaps, un tagad ir arī Baltic Taxi, bet policija ir neapšaubām aktīvs darbs pie tiem, kuri nav tiesīgi iebraukt tajā teritorijā, bet arī, lai nekropļotu un neradītu nepareizu priekšstatu cilvēkiem, kuri ierodās, ir noteikta kārtība, tās ir paaugstinātas kvalitātes prasības, un šobrīd tās izpilda divi pārvadātāji. Ja, bet nu, konkrētā teritorijā, konkrētā vietā jau daudz vienkāršāk arī kontrolas. Protams, ja mēs runājam, teiksim, pa visu valsti un to pašu valodu, piemēram. Nu, vai ir kāds, kas kontrolē, piemēram, instanci vai taksometru pakalpojumu sniedzējs zina un lieto arī valsts valodu? Jā, mums ir valsts valodas centrs, un parasti ir tās procedūra noteikti tādā veidā, ka mēs saņemam sūdzību no pasažiera, klienta, kurš ir pakalpojums saņēmis, bet nav apmierināts ar to, kādā kvalitātē pakalpojums sniegts. Vai nu cilvēks nav sapratis elementārs jautājums valsts valodā vai tamlīdzīgi. Un tad mēs vēršamies pie valsts valodas centra un viņu izvērtē. Mums ir 15 gadījumi jau šobrīd, kad ir izslēgts no vadītāja reģistra pārvadātājs, kurš nezin valsts valodu attiecīgajā līmenī. 15 gadījumi, kādu laiku periodu tas ir? Un tas ir pēdējais gads, var teikt. Gadu laikā 15.